Re, viss ēters ir te! Mūziķis Jānis Ruņas laidz klājā savu trešo dziesmu albumu ar nosaukumu Grādi. Jaunajā albumā kopumā iekļautas 8 dziesmas. Bet šovakar mūziķis ar programmu uzstāsies koncertvietā. Tu jau zini, kur? Tallinas ielas kvartālā. Un šorīt Jānis Ruņģis, kā arī Ainārs Majors un Pauls Ķierpe ir pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt, nu, protams, ka sveicam ar jaunu albumu, trešo albumu. Nu, jānoskaidro, kāds tas ir un cik muzikāli dažāds Jānis tur. Droši vien jāprecizē, ka tas ir trešais dziesmu albums. Jā. Jo albumu manā dzīvē ir sanācis ierakstīt vairākus arī citiem māksliniekiem. Un arī instrumentāls mūzikas albumu, kino mūzikas albumu, bet šis ir trešais dziesmu albums. Un arī koncertā šovakar 17:00, tu jau zini, kur cilvēki varēs dzirdēt vesels trīs albumus, kas ir Ārpus prātus, Dzīvojam un Jaunais grādi. Jā. Tur ir kaut kāds sasaist ar tiem visiem trim dziesmu albumiem, vai tomēr tur ir kaut kādas nianses, kas šajā atšķirās? Nu, sasaist ir viennozīmīgi, jo ir arī kaut kādi līdzīgi cilvēki palīdzējuši, piedalījušies albumu ierakstos, vai ne, bet ir kaut kāda emocionāla būtu sasaista, jo, nu, man jau gribās tā, es ceru, ka tas neizklausīsies augstprātīgi, bet laikam šis ir labākais no autora mūzijas, ko līdz šim es esmu izdarījis no visiem albumiem. Nu, visi ir labi, vai ne, bet kāda jēga citādi kaut ko darīt, ja tu tajā brīdī neuzskati, ka tas ir labākais, vai ne, kas tā kā ir uzdot to brīdi. Jaunā albuma nosaukums Grādi, saprotams, daudz dažādos veidos, kādēļ tā? Jo tā godīgi man primāri patīk vienkārši, kā tas skan. Un arī pēc tam tikai tā saprot, bet nu, grādi skan vienkārši labi. Nu, tā kā, tad pēc tam saprot, bet tas ļoti daudznozīmīgs vārds. Tur ir, tā ir gaisa, ķermeņa temperatūra, mūzikas sakarā varam runāt par emocionālo temperatūru. Ir, protams, nu, dzērienu temperatūra, vai ne, ir maģistra vai doktora grāds. Ir, pasaules temperatūra šobrīd. Jā, pasaules politikas temperatūra. Un, daudz nozīmīgi. Fiziķiem arī, nu, tas ir leņķi, ar ko, ko nu, ar kuram ar ko, kas asociētos, jā. Labrīt, labrīt. Nu, ko šovakar tātad Tallinas ielas kvartālā koncerts, kādi turpmākie plāni? Turpināt muzicēt, spēlēt koncerts, protams, brauksim uz Lietuvu drīzumā, novembra sākumā. Mums ar Aināru Majoru ir vēl citi plāni, ir Šakima trio, kur mēs nākamnedēļ rakstīsim, turpināsim pabeigt albumu, ierakstīt. Un, nu, būs šur tur koncerti, nu, tad es aicināšu cilvēkus, lai viņi seko līdzi sociālajos medijos. Darbīgs rudens. Prieks dzirdēt, ka tā. Kā vienmēr, jā, rudens ir tāds ražas novākšanas laiks, tā kā, nu, tad to arī mēs nodarbojamies. Nu, un viss plāns uz priekšu izstāstīt no nozīme, jo tad mūs biežāk aicinās, ja mēs plāns mazāk stāstīsim. Jā, tā, tiksimies arī turmāk. Un te, ko šorīt dzirdēsim? Mēs dzirdēsim dziesmu Medicīnu, kur arī piedalās tāds sens draugs Vēstnieks, kurš, diemžēl, šodien nav šorīt ar mums. Rudolfs Macets. Un, nu, dziesmas stāsts ir par ko? Nu, ka beigās melodija ir mūsu medicīna. Iespējams, ka mūzika arī mūsu ārstē. Lai skan. Es esmu sarežģījies, atkal jāmazgājās. Es esmu visai neitrā. Tā kā uz stand-by gaist tik dzīvs un spirdzinošīs laiks sirdī smeldiņš dungo maiks par katru svētību jāmaksā nē, tu nesi neko parādā nē, mūsu medicīna. Melodija ir mūsu medicīna. Dievs ar valnu sēž pīkti, atkal jātīrās. Vai mūs nogalinās ātrs temps? Atslēdzies. Pirmā rēta ir nabas saite. Atkal redzēt vārēs aklais. Par katru
Paldies, Jānis Ruņģis, kopā ar Dombedriem šorīt pie mums rīt panorāmā. Šovakar koncerts Tallinas ielas kvartālā, lai izdodas un tur skanēs dziesmas no visiem trim dziesmu albumiem. Un, kā jau Jānis minē.